Re, viss ēters ir te! Latvijas Zemnieku Savienības biedriem jāvērtē sadarbība ar partijas Latvijai un Ventspilī līderi Aivaru Lembergu. Šāds aicinājums šodien izskanēja no Latvijas Zemnieku Savienības vadītāja partijas gadskārtējā kongresā. Par to turpina Madara Līcīte. Jo tradicionāli ZZS ietilpstošās Latvijas Zemnieku Savienības kongresis notiek Jelgavā. Rāmajam kongresam intrigu radīja ekspremjera Māra Kučinska vakar paustais paziņojums, ka viņš piekrīt būt par sabiedrotās Liepājas partijas premjera amata kandidātu ar nosacījumu, ja ZZS pārtrauks sadarbību ar Aivaru Lembergu. Skaidrs ne sadarbībai no tribīnes neizskanēja, bet partijas biedri tiek aicināti paust savus viedokļus. Ar šo jautājumu mums ir jāstrādā visiem. Tādēļ aicinu mūsu biedrs visās nodaļās apspriesties, un mēs, Latvijas Zemnieku Savienības valdi, vienmēr pildīsim mūsu biedru gribu. Palkot paralēles ar kara darbību Ukrainā, vairāk runātāji uzsvēra, ka šobrīd nepieciešams runāt skaidru valodu un remdena nostāja neder. Taču skaidrība par nostāju sadarbībā ar Lembergu netika skaidri pausta. Karš paliek lietas pa vietā. Karš parāda, kas kurš ir. Tas attiec uz visu Zaļo un Zemnieku Savienības politisko saimu pēc skaitā. Vienalga, vai es ierīdzu biedri zaļījos, vai partijas priekšējais Ventspilī. Tieši vienkārši. Jau šodien jāpasaka konkrēts jā un nē sadarbības partneriem, kas nespēja varbūt izteikt skaidrs savas pozīcijas, jāizrevidē padarītie un nepadarītie darbi, jāpieņem aizrādījumi un varbūt arī kāds skarbāks vārds. Un tikai tad būsim gatavi uzrunāt savu vēlētāju. Latvijā un Ventspilī pārstāvis Guntis Blumbergs savu uzrunu sāka nododams sveicienus no Lemberga. Viņš arī citēja atsevišķus pirms vairākiem gadiem publicētas intervijas ar Kučinski, kurās viņš paudis Lembergam atbalstu un sacīja, ka tagad notiekot mēģinājumu sašķelt apvienību. Politika ir sacensība. Sacensība, kurā dalībnieki, diemžēl, izmanto savu konkurentu nomelnošanu un sašķelšanas taktiku. Pēc zemsaviešiem jāturpina sadarbība ar Latvijai un Ventspilī līderi, partijas biedru viedokļi dalās. Man viņš nav šodienas darba kārtības jautājums. Es domāju, arī sabiedrībai tas nav darba kārtības jautājums. Partijai kopumā par to tad būtu jālemj. Un svarīgi ir, ka šāds jautājums tiešām tiek izdiskutēts un par to tiek pieņemts lēmums. Šādienas kongresā netika taupīta kritika valdošajai koalīcijai un valdībai. Partija aicina izsludināt Latvijā ārkārtējo situāciju lauksaimniecībā un pārtikas ražošanas nozarēs, lai steidzamības kārtā risinātu jautājumus, kā samazināt vietējo produktu ražošanas cenas. Madara Līcīte, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.